Re, viss ēters ir te! Šodien Latvijas austrumu daļā ir spēkā brīdinājums par ilgstošu, brīžiem stipru lietu. Kopējas nokrišņu daudzums vietām sasniegs 20 pa 30 mm, kas dažviet nozīmē pat pusi no mēneša klimatiskās normas. Kāda apstākļa ir gaidāma turpmāk šajā nedēļā, to mēs uzzināsim no mūsu kolēģa Toma Briča. Viņš mums ir pievienojies tiešsaistē. Labrīt! Labrīt, Tom! Labrīt, kolēģi! Labrīt, skatītāji! Es nezinu, droši vien, ka jau līst. Ja, tad Lietuvas jau sākušās Latvijas austrumos. Ar Ilzimam šorīt ir stāstījusi, ka nu, tas nebūs tāds īss, bet diezgan pamatīgs lējiens no debesīm. Vai tas iezīmēs kādas nopietnākas pārmaiņas vispār laikapstākļos šajā nedēļā, ar ko mēs esam iestrēguši? Nu, ja salīdzina ar septembri, kad mēs burtiski bijām iestrēguši gandrīz nemainīgos apstākļos. Nu, brīžiem, protams, uzlija, bet bieži itin saulains laiks, bet augsts ar dzestrām, naktīm, salnām un vēsām dienām. Tad šonadēļ laikapstākļi tiešām mainīsies. Šodien un rīt ciklons no Baltkrievijas Krievijas puses noteiks laikapstākļus Latvijā. Šīs izmaiņas gan vēl nejutīs Kurzemē, jo Kurzeme šis ciklons skars ļoti minimāli, tur vējš pastiprināsies šodien tikai, bet ne šodien rīt nelīs. Bet Latvijas austrumu un centrālajā daļā tātad ilgstošs lietus un kopējais nokrišņu daudzums no šī rīta līdz rītdienas vakarpusē, kad Vidzemē un Latgalē beigs līt. Tur sasniegs pat vietām 40-50 mm un tas jau ir divas trešdaļas no mēneša normas, kas ir laba ziņa, piemēram, Latvijas upēm, attiecīgi arī hidroelektrostacijas, jo ūdens līmeņi Latvijas upēs šoruden ir jūtami zemāki par ilgadējiem vidējiem rādītājiem. Un šis lietus Vidzemē, Latgalē tātad Gaujas un Daugavas basēnu upēs ūdens līmeni paaugstinās. Un vējš tātad jūtamāks nekā tas bijis iepriekš. Šovakar Rīgas līča piekrastē tātad izteikti Rīgas un Jūrmalas apkārtnē ziemeļu vējš brazmās sasniegs 20-22 metrus sekundē un tik stiprs vējš Latvijā nav bijis kopš aprīļa sākuma. 20-22 metru sekundē, protams, Latvijā nav nekas kopumā rets vai ārkārtējs, bet tā kā vairākus mēnešus nav bijis tik stipras brāzmas, tad nelieli postījumi iespējami atsevišķi koki, to zari var nolūst. Līdz ar to jārēķinās, ka Rīgas apkārtnē kaut kur varbūt pārravuma elektrolīnijās autovadītājiem jārēķinās, ka uz ceļa var tikt uzgāsts kāds koks vai uznests kāds priekšmets apkārt lidojošs. Bet nedēļas otrajā pusē izmaiņas būs būtiskākas reģionāli raugoties, jo beidzot mūsu reģionā sāksies rietumvēja plūsma. Nevis tie augstie vēji, kas ilgstoši septembrī noteikuši laiku pie mums ziemeļu, ziemeļu austrumu, ziemeļu rietumvēja, bet no trešdienas vējš iegriezīsies no dienvedu rietumiem, jo projām būs brāzmains, visu nedēļu būs laiks vējains, arī nedēļas otrajā pusē piekrastē brāzmas bieži ap 20, pārējā valstī ap 15 metriem sekundē, bet šie rietumvēji pie mums ienesīs siltāku gaisu. Nedēļas otrajā pusē temperatūra naktīs 8-13 grādi, pēcpusdienās 12-17 grādi, ceturtdien pastāv iespēja, ka vietām Zemgalē līdz pat 18 grādiem silts, bet vienīgi tas nešķitīs pārāk tāds atvasarīgs laiks, jo būs vējains, saule bieži aizseks mākoņi, ik pa laikam uzlīs. Nedēļas otrajā pusē gan lietus būs tāds īslaicīgs un nokrišņu daudzums neliels, ja salīdzina ar to lietu, kas šodien un rīt piemeklēs Vidzemi un Latgali. Rīgā, starp citu, šovakar lietus sāksies, nu un tad naktī un rītdienas gaitā arī tāda ilgstoša līņāšana, bet galvaspilsētā nokrišņu daudzums nebūs pārāk liels. Kā tad īsti ir ar apkuras sezonas atklāšanu? Var vēl nogaidīt? Kā tev šķiet, jo daudz vietas skaidrs mājokļi ir atzisuši drēgni, arī nereti tāda sajūta ir. Bet nu, patiešām šogad cilvēki nesteidz sākt kurināt. Nu, ja mēs raugāmies uz to vidējo rādītāju, diennakts vidējo temperatūru 8 grādi, tad valstī kopumā vakar pagājušajā diennaktī 8,6 grādi un tā ap 8 grādiem grozās jau kopš 28. septembra. Tātad 1, 2, 3, 4, 5 dienas, bet Latvijas austrumos izteiktāk temperatūra ir zemāk, protams, ja reģionāli skatāmies. Un tur, ja apkuras sezonas sākšanas to lēmumu pieņem
pieņem tieši balstoties vidējā temperatūrā, tad apkura, protams, ir jāsāk. Bet Latvijas rietumdaļā un arī Rīgā vidējā temperatūra turās virs šiem 8 grādiem, bet apkura ir daudz viet jau sākusies. Cilvēkiem, kas var individuāli regulēt apkuri vai kuriem ir apkuras katli, malkas krāsnes, var izvēlēties paši, kad sāktu kurināt un cik daudz kurināt. Nedēļas otra puse ļaus ietaupīt, jo, protams, ja naktīs temperatūra turās ap 10 grādiem, bet pēcpusdienās ir 15, 17 un pat 18 grādi, kurināt tik daudz nevajag. Tā kā noteikti varētu teikt, ka šī nedēļa būs vēl tāda salīdzinoši laba. Jā. Nu, un drusku uz priekšu pastoties, pirmais sniedziņš mums kaut kur aiz 7 kalniem, aiz 3-9 vai te pateis 3. Tu stāstīji, ka Somijā esot bijis jau. Aiz 3-9 kalniem, jo brīvdienās izskanēja prognozes, nedaudz redzēja vēlēšanu ziņas, gan to nomāca, bet tomēr dažos medijos izskanēja ziņas, ka šī ilgstošā nokrišņa zona, kas šobrīd skar Vidzemes austrumus un Latgali, tur būs vēss gan šodien, gan rīt temperatūra tikai tā 5-7 grādiem, un pastāvēja tādi aprēķini, ka dažviet lietum tur varētu pievienoties slapšs sniegs, bet jaunākās prognozes rāda, ka tas nenotiks tomēr tā, un siltums, kas sāksies siltā gaisa plūsma, kas sāksies nedēļas otrajā pusē, pavisam noteikti mūsu reģionu pasargās no sniega, kas starp citu pagājušajā nedēļā piemeklēja vairāk Somijas reģionu, Somijas vidienē pirmā sniega kārtiņa šomēnes, šo sezonu jau ir bijusi. Tiesa, Somijai septembra beigas, oktobra sākums ir ļoti ierasts brīdis, kad parādīties pirmajam sniegam. Mums parasti tas ir oktobra otra puse, nu pēdējā desmitgadē bieži pat novembris, un šobrīd tie apvāršņi pirmo sniegu.